Re, viss ēters ir te! Līdz ar spāru vainagu uzlikšanu, Paula Stradiņa slimnīcas jaunā A2 korpusa ēka ieguvusi skaidras aprises un var teikt, ka vismaz puse lielo būvdarbu ir aiz muguras. Jaunajā korpusā atradīsies plašs neatliekamās medicīniskās palīdzības centrs, operāciju bloki un tur nāks pasaulē mazuļi. Par būvniecības nozari un to, kā izmaksu sadārdzināšanās varētu ietekmēt ēkas pabeigšanu, vairāk redzēsiet Vītas Anstrates reportāžā. Tik lielās ķēdēs iekarina diametrā gandrīz 2 metrus plato un teju 80 kg smago vainagu, bez kura pacelšanas nevar iedomāties nevienus spāru svētkus. Ir pabeigta ēkas karkasa nesošo būvkonstrukciju izbūve, un kopā ar amatpersonām to novērtēt sanākuši arī strādnieki. Šobrīd mēs esam šī objekta starpposmā jeb pusceļā. Un tas, ko jūs redziet, ir ēkas aprises kontūrs par to, cik liela iespējīga būs šī ēka. Tālāk pabeigs jumta izbūves darbus un ēkas fasādi. Plānots, ka šajā ēkā varēs ārstēties aptuveni trešdaļa slimnīcas pacientu. Un šeit pacelsies tās tutuvenības, kas atrodas vecajos korpusos, kur vēl būvēti pirms 100 gadiem un pagājušā gadsimta vidū. Tā ir ķirurģija, dzemdību, palīdzība un citas struktūra vienības. Lai gan šī ir svētku diena, būvniecības izmaksu pieaugums ietekmējis arī šo projektu un pašlaik notiek regulāras un saspringtas sarunas starp slimnīcu un būvniekiem nevien par darbu noslēgšanas termiņiem, bet arī par samaksu. Šobrīd es nevaru teikt ne jā, ne nē, vai tas ir atrisinājies vai nav, jo šobrīd tas ir pārunu procesā. Protams, ir saspringums, ir atbildība, bet nu, to mēs visu vēl šobrīd tas es negribētu neko vairāk teikt, jo tas ir vēl pārunu procesā, mums vēl nav. Arī par summām, ja tu pats nevar teikt? Arī par summām. Strādiņa slimnīcas vadība stāsta pašlaik pārvērtējot katru būvniecības posmu atsevišķi, izdarīt ilgtermiņa prognozes par izeju materiālu un citu izmaksu pozīciju pieaugumu neviens neņemas, darot visu, ko var, lai darbi turpinātos. Protams, tās ir katru dienu sarunas ar būvniektāju tirgus vērošana, jo sadārdzinājums, diemžēl, viņš ir. Un, nu, ja mēs netiksim ar saviem spēkiem galā, nu, tad būs arī jāaicina arī palīgā mūsu īpašnieks, tas ir valdība. Būvdarbs plānots pabeigt 2024. Gadā, un tad arī sagaidāms, ka jaunajās telpās varēs sākt ārstēties pirmie pacienti. Vita Anstrate, Agars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.